Arī tad, ja turisti nebrauks, visi mani dzīvnieki man te paliks. Ar pārliecību saka pļaviņu mini-zoo saimnieks Silvars Dumpis, kopā ar sieviņu Līgu un vecākiem divos gados izdarīts tik daudz, taču vēl vairāk ir ieceru nākotnē. Mans hobijs ir pārvērties darbā. Tas man no bērnības ir bijis sapnis par, nu, par šādu vietu. Un iepriekš strādāju Rīga algotu darbu. Meitai bija gads, un mēs nopirkām vienu trusi pie mājas. Nu, mēs esam jau līdz ķenguram tikuši elpakām un lamām. Mums ir nandu strausi, ponija, alpakas, lamas, dažāda veida putni, fazāni, pāvi, nūtrijas, lauku standarta dzīvnieki, jā, tie ir muskatpīles un zosis un murkšķi mums ir un skunks mums ir daudz, jā. Viss tā, mēs arī nekad neesam tā skaitījuši, cik mums viņi ir īstenībā, mums dažreiz turisti prasa, cik, nu, cik jums ir pēc skaita, es nezinu. Nezinu, tiešām nezinu. Saimniecībā mēs uzskaitu tādu rīku? Nevajag. Es domāju, ja sāku skaitīt, tad nebūs labi. Tad liksies kaut kas ir pa daudz. Nē, reizēm, kad liekas, kad nostājies pa malu, tad viss te vakarā sānāk uz ēšu, un tad liekas, kaut kas ir baigi daudz. Jā. Bet mēs vairāk tā kā uz to dažādi. Mums tur nav, piemēram, ka mums ir piecas lamas vai kā mums ir visi dzīvnieki pāriem. Un tad pavasaris ir interesantākais, jo tad nāk visiem tiem pārīšiem, nāk mazuļi. Citos kazlēnus mēs gaidījām uz jāņiem. Bet sanāk, viņa aizvakar piedzima, jā, un tad turistiem bija lielie prieki skatīties. Turisti redzēja visas dzemdības, jā. Vai ne? Ejiet pie mammas, jā. Jā. Un tad, tā kā ir jūlijs, tad meitenīte ir jūlija un puika ir jūlijs. Nu, lai neizmirst, kurā mēnesī ir dzimuši. Bet mums kaut kā tie vārdi, tiem zēriņi kaut kā paši atnāk, nezinu. Mums šeit, piemēram, melnais mekurjērs mums ir sniedziņš. Komunikablais sniedziņš ne soli neatkāpjas visu mūsu ciemošanās laiku, nepārtraukti ļaujot sajust savu draudzīgo klātbūtni. Ar to arī šī vieta ir īpaša. Lielāko daļu dzīvnieku te var samīļot, saglāstīt, pavarot. Mums ir divi, mums ir kontakta aploka, kur cilvēki iet iekšā pie dzīvniekiem, jo, man liekas, tā skatīšanās taču žoga. Nu, tas vairs nav tas. Tas laukums mums ir ar kazām kontakts, un šis laukums ir ar putniem kontakts. Mums ir gan tīteri, gan zosis. Mums šajā aplokā neviens putnis neuzbrūk cilvēkam. Viņi ir saraduši no mazotnes, ka viņus nāks barot, un arī šeit mēs neļaujam dzīvniekus, piemēram, bērniem trenkāt, jo tad, ja to zosi padzīs vienreiz, tad nākošanam bērnam viņam uzskat ir kā draudz. Mums ir tīteri tādi, kas nāk no rokas ēd, un nu, ļoti pieraduši un komunikabli. Tāpat kā eksotiskie nandu strausi, kurus saimnieks pats izaudzējis. Šis ir manis pašs, nu sanāk ne izinkubēts, bet paša izaudzēts no šitik liela cālīša, maza pīkstoša līdz šitādi lieliem putniem jau. Jā. Protams, nebija viegli, mēs, nu, man tāda pirmā pieredze bija, mēs gan internetā lasījām, gan... Nu, ziemā, šī ziema bija izaicinājums vispār, jo tā bija ļoti augsta. Un šie putni nav tādi augsti un mīļi, mums darbojās sildītājs, un līdz ar to mums bija ziemā milzīgs elektrības rēķins. Tāpēc vienmēr teicu, daudzas lietas varbūt izdevīgāk ir nopirkt jau pieaugušas, nekā izaudzēt no maza līdz lielam. Bet tomēr, nu, savs ir savs, jā. Un tagad mums tas nākotnes sapnis ir, mēs gribam šādus baltus. Ir balti, ir zilām acīm, jā. Un es domāju, tas piepildīsies tūlīt pat drīz. Sapņi ir lieli un apņēmība tos īstenot arī, taču tam pāri stāv gana sūrs ikdienas darbs. Nē, nu mēs, kad šito visu sākām, es nebiju domājuši, tas ir tik grūti. Gan fiziski grūti, gan jau, nu, pēdējā, nu, arī jau pat emocionāli, jā, nu, tāds, visu tā diena tāda spriedze, un tas vakars vēlēs, cits dienas tu ir istabā, un tev vienkārši nav spēka. Ja daudzi domā, ka tas ir viegli un grib uzsākt kaut ko līdzīgu, nu, es vienmēr, es nebaidos par konkurentiem, padomājiet 100 reizes. Tam ir jāpatīk ļoti, nu, ļoti jāpatīk, tas nav tā, es tagad... Man te brauks, man te būs, es pelnījuši braukšu ceļojumus, tam ir jāpatīk. Ģimene ir ļoti liels spēks, jo tiešām jā, bez vīra ģimenes, vecākiem un brāļa un māsas bērniem, es domāju, ka nu, tas, cik viņi arī palīdz, kad tas ļoti daudz ko dod. Nu, tas ir ārkārtīgi liels darbs, nu, brīvdienu mums, nu, praktiski vai nav. Ja nu kāds par mums apžēlojas un iedod tādu brīvdienu, kur varētu izskriet uz pilsētu vai tā, bet nu jā, par tām brīvdienām vis vairāk tas, ka nav. Nu jau pa sevim, bet arī par to, ka tie bērniem jau arī gribas vairāk mūsu. Citreiz liekas, kad ir, nu priekš kam. Bet tagad atkal aizie vakarā gulēt, vakarā es nogursu, bet tas vien, ka tev tāpat jāiet. Man tas patīk, nu. Es sevi šobrīd pat neredzu kaut kur citur. Varbūt labi, ka sieva ir tāda, mazliet, kā jāsaka, bremze no tam visam. Ja sieva daudz ko nepiebremzēt, es domāju, mēs būtu daudzreiz milzīgāk šobrīd. Paveikt daudz, bet sapņu vēl vairāk. Un spēku tam visam dodot turistu atsaucis prombraucot. Tiešām prieks, kad aizbrauc
Nu, kad tie bērni brauc, onkul, te bija forši atlišķi to nākošais kūku. Nu, tā, forši, nu, kad tas bērns pasaka. Nu, nu kad galvenais jau tie, jau, jau tie bērni, bet arī bieži mums arī tagad pēdējā laikā brauc ļoti daudz pensionāru pāri. Un daudz domā, ka šī vieta, piemēram, ir bērniem. Nē. Pensionāri pāri baro vairāk dzīvniekus, priecīgāki, smaidīgi onkulīši. Tad ir tantēm tā nostaļģija, viņa sēž uz bluķīšu pie kazām un rauda. Es uzskatu, ka mēs atšķiramies ļoti un mums ir ar ko lepoties. Ar visiem, gan ar kaimiņiem un arī ar viņu darbu iebraucot šajā, nu, visā šajā ciemā. Nu, tā kā zaturieties, jums ir liels konkurents. Sandra Zariņelvis Cāzers, RTV no Pļaviņām.